Labi, Vien. Ļoti labi, man ir brīnišķīgi. Mēs vienmēr vēl, ka jūs man uzdod kādu jautājumu. Sīguli jācep? Jā. Tomāti ir jāsautē? Nē. Tomāti ir kā piedevs, vai? Jā, arī, arī, arī. Kā arī kā dekorācija? Jā. Jā. Bet tas ir viens vesels ēdiens? Viens vesels ēdiens. Oli jāmā, jā. Uz vienu šķīvi. Vēl? Mājas kā piedevs. Tā mājas nav jācep, jā? Kā mājas kā piedevs. Mājas ir tāda kā divi. 5 sekundes. Gaļa ir jābūt svaigai? Nē. Gaļa cep? Cep? Jā. Krūtiņi ir jāmā. Un viņai jābūt tādās sagrieztos gabaliņos? Nē. A, var sagrieztos gabaliņos? Var. Bet pēc idejas nevajag, ja? Par gaļu? Jā. Par gaļu, jā? Tā gaļa? Jā. Krēj! Tā gaļa? Jā. Krējums vajadzīgs? Jā. Majonēze? Nē. Paldies! Abām komandām vēl pēdējais norādījums. Ēdienu pagatavošanai tiek dots laiks 30 minūtes. Lūksim, lai komanda pastāsta, ko šobrīd viņi dara. Velga. Es mizoju kartupelīšu, mēs izdomājām, ka mēs tur tiem kartupeļiem liksim viņus cepeškrāsnī, vārās jau oliņas. Galvenais, ka mēs izdomājām, ka viņus labāk. Protams, mēs jau komandu vienu. Un tad mēs cepsim to gaļiņu ar sīpoliņiem un tur kaut ko vēl. Kārlis ir nedaudz uztraucies, vai tu bieži mizo sīpolus? Vai tev var redzēt, ka bieži? Jā, nu tā izskatās. Pārsvarā to var darīt arī vēl ar nāzi. Tu vari paņemt ar nāzi. Mums ir diezgan laika, es varu nobīties. Vienkārt virtuvē tā nedariet, nebiedējiet nevienu, kas mizo sīpos vai skatās un palīdz jums virtuvs darbos. Tātad sīpos tik sagriez, kā tu viņu griezīs. Nu, laikam šitā te, vai ne? Vēl būtu nāca palīdā, vai ne? Jā, tev vajag tādas kubiciņas. Kubiciņas vajag. Bet tāds nu tāds nevienas. Tātad kāds mēģinās kaut ko darīt ar kubiciņas. Tu zini kubiciņas. Skolā jau māc kubiks, tas ir tā, ka visas malas ir diezgan vienādas. Kamēr viena komanda griež sīpolu kubikos, apskatīsimies, ko dara otra komanda. Vai viņi arī šodien pielieto ēdienam geometrizāciju? Štrauc, kā jāsaldējas kartupeļi? Kartupeļi ir kaut kā kaut kur jāiet un tad jāliek cepeškrāsni. A, eļu vai jāiet? Kā jūs cepsiet to gaļu? Mums ir plūdi jau, tas nekas? Nē, vai jums ir kāds plāns, kā jūs to gaļu mēģināsiet? Nu, mēs vēl neesam vienojušies. Mums vienmēr ir plāns. Jūs tā ir ļoti atturīgi to gaļu tagad tā, varat? Man gaļu viebis. Mēs tikai to vienu gaļiņu, ja mēs to otru neņemam. Tāpēc augšā mēs zīmēsim. Ar viņu jāiet ir pilnībā tieši tikai ar to. Jā, var ietīt. Tā ļoti labi. Tā. Jā, jā, labi, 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 labi. O, viens kartupels tagad. Šito liksim, jā? Dabai, kā katru kartupelu savā? Katru kartupelu savādāk ir. Nese Baltija jums ar garšvielām ir nodrošinājusi pietiekoši, tā kā jūs varat izmantot. Jā, mēs varam izvērsties tā. Tagad mēs apskatīsimies, kā veicās otrai komandai. Nu, Kārli, pastāsti, skatītājiem noteikti ir interesanti, viņi ik pa brīdīm tevi dzird tagad rādio. Man sanāk šobrīd ļoti interesanti, ja jūs šobrīd ieslēgsiet Latvijas Rādio 2, tad jūs man tur arī dzirdēsiet. Jūs arī dzirdēsiet, jūs dzirdēsiet, kā izklausās, kad sīpols griež kubikos. No, tā nav kubiciņa. Jā, ir kubiciņa. Normāli. Mums jau vienmēr pikantajā mīklā ir interesants jautājums, vai tev ir bijusi tāda pieredze un liekas, ka muzikantiem ir kāds speciāls ēdiens. Vai tev ir kāds speciāls ēdiens? Zini, kas man ir? Man opīts agrāk taisītā dēdiena, kas saucās, kur nosaukums bija Nabaga bruņinieki. Nabaga bruņinieki? Nabaga bruņinieki, jā. Kas ietilst bija... Nabaga bruņiniekos? Tā, es jums teikšu, nu labi, es varu bišķiņu aptuveni pastāstīt. Tur arī ir baltmaize. Baltmaize? Baltmaize, un tad viņu ir tāds, nu, bļodiņi, kur ir piens iekšā. Baltmaize ieliek tā riktīgi pienā samērcē, uzliek uz pānus un pa virs daudz cukru. A, kāpēc sauc par nabaga? Nu, vienkārši nabaga. Nu, jā. Neveicās viņiem. Un ja tu necep pikantajā mīklā un negriez sīpos kubikos, neesi rādio, tu vēl mācies skolā, 10. klasē. Jā, tā tas ir. 10. klasē. Tad cik gadi jau vēl jāmācās? Vai, vēl daudz ir tā. Vēl daudz. Divi gadi skolā. Tad vēl. Kamēr jums vēl gatavojās savus ēdienus, es jums varu piedāvāt pagaršot šitādas jaukas garšīgas Rēzeknes gaļas kombinātu odziņas. Jā, tās ir krellītes. Kā viņas var ēst? Viņas var ēst tā, nu, viņas var ēst vienkārši... Raunos? Jā, raunos. O? Tu var pagaršot. Kā domā, viņa apiet šitā riņķina? Kā kura? Nē, tev neapiet. Pasiet, apiesim tev. Man apiet. Paga, nedrīkst tā āzēties ar ēdienu. Jā, labi.
Tā, Gunār, nu tagad tev jāstāst, kā veicās ar kartupeļiem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 kartupeļi, tikpat daudz, cik olas ir, vai tas tās apzināti? Nā, tu vēl, vēl tev ir kartupeļi. Vēl būs kartupeļi. Vēl ir kartupeļi. Jā, tad ēta riktīgi. Labi, un katrā kartupeļī tiek cita garšviela. Nu tā, lai interesanti. Un tu pats izvēlies garšvielas? Nu, mēs ar Zanītā kaut ko. Kas ir tava mīļākā garšviela? Karijs. Un zin kā, ka es bēru karī, tad man pusburka tur jau ir ārā. A, kāpēc tev karijs ir mīļākais? Bet man kaut kā viņa kaut kā garšo baigi labi. Tas nozīmē, ka tu viņu ļoti bieži lieto. Nu, nē, maniem draudzeni, viņai ļoti labi tā sanāca, tiksim, viss filē, ja, tādos gabaliņos, un tad viņa karī mērcē, super bija. Un tad tu mēģini atkārtot kaut kādā mēžē, ja? Uz kartupeļiem es to projecēju tagad, jā. Es tikai nezinu, cik daudz viņas vajag. Bet izskatās, tev pašam liekas, ka būs garšīgi. Nu, bet protams. Jā, tagad viņus var likt iekšā, un tad būs jāliek jums iekšā. Ir viena lieta, protams, ko es vienmēr šeit pikantās mīklas vietuvē uzdod muzikķiem tādu jautājumu vai arī lūgumu. Vai tagad process, ka tu kartupeļus tin folijā kaut kādu skaņu veidu ar tev pirmo reizi, kādu skaņu, kā tas varētu? Domažos. Varbūt skatītājiem viņi mājās, ja tagad sestdienas rītā arī kaut ko dara ar kartupeļiem. Mini! Es nezinu, kāda tur toni, jo... Tas būs labi, to var likt... Jā, liekam. Tā jūs taisa kaut kopā piedaži. A cik ilgi tas viss tur jādara ir? Nu, to skatīsimies. Pirši tikai kartupeļi. Nē, viņi būs tās gabalīnas. Excellent. Pagaidu, kas par ir. Tev ir kāda dziesma, kurā vārdi ir arī par ēdieniem? Kartupeļis, lauka, aug un bietes. Zagzīte, kādreiz bija tā dziesma. Ra, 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 var verst, ra, ta, ta, ra. Es tam nav tālāk neatceros. Kā domā, Kārlis tā dziesma atcerās vai zina? Kuru? Ra, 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 rabarbers. Rabarberu rausis. Rabarberam platas ausis. Rabarberam platas ausis. Jū. Un ko tad tu esi plānojis šogad? 2004. Gadā darīt šogad? Ir akustiskā programma, kur ir čēles, saksofons un tā. Mēs visādas coverversijas spēlējām. Līdz šim ir tā programma aizgājusi baigu uz ūrā. Arī veciem cilvēkiem bija tā, ka mums pirmām dziesmām, kad mēs sākam tādu blues gabalu visu tā sēž, tā īsti vēl nevar saprast. Jo pierast, kad Kalniņš dzied, tiksim, tad man patīk šīpa. Un kā viņi baigā šokāja, bet uz beigām aiziet jau šitas te. Šitā. Bet mēs varam gaļu kaut kā mīcīt kaut kādā ritmā. Vai mākslinieks arī varētu pamēģināt parādīt kā? Mierīgi. Nē. Tā apskatīsimies. Tādā ritmā, nu tad tā improvizācija ar abām rokām, nē. Mēs varētu visu pasist līdzi te. Jums mēs varam pasist ritmu, tātad skatītāji, tie, kas skatās gaļu, var arī vicīt zināmā ritmā. Un mēs iesim astīties, ko dara mūsu otra komanda. Velk vītola. Arī ik pa brīdim kaut ko runā rādio. Kurā rādio? Nu, tajā pašā, kur Kārlis patiesībā, mēs esam kolēģi. Jūs esat kopā kolēģi. Jā, mēs esam mundrie cilvēki, jo mēs modinām cilvēkus no rītiem. Cikos no rīta? Un sākot jau, nu tagad es ceturtdienas rītos no 6 līdz 10. Kādreiz mēs kopā vispār ar Kārli sestdienas rītos, tad mēs tur ilgāk strādājām drusciņu. Un tad es vēl šad un tad vēl šo un to vādu, jā. Kā kartupeļiem? Ir jābūt viņiem cietiem vai mīkstiem tādiem? Jo mēs... Viņiem jābūt labiem. Kartupeļiem jābūt... Redz, kā jums izdodās ir? Kā šities augsies? Kokletes. Apceptās frikadeles, ne? Apceptās frikadeles. Gunārs gan teica, ka tās vajag būt kopijas. Tev labi izdodās ir. Bet mēs gribam, protams, uzzināt, ko dara Zane. Zane? Jā. Zane Dombrovska, man ir informācija, ka viņa dzied. Padzied gan Zane šo to, bet nav tā, ka tikai dzied tagad. Nu, kaut ko tādu. Es dzi, Gunārs... Agrā rīta stundā ļoti grūti. Nu, agrā rīta, bet tādu kaut ko pa godu tam, kā Gunārs redz jauki cep, kā tu teici, apceptās frikadelītes vai kotletītes. Zin kā? Tā. Būs labi. La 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 la